Vēlētāju aktivitāte Daugavpilī ir 20,76%, kas nozīmē, ka balsot atnāca viens no pieciem daugavpiliešiem. Iepriekšējās Eiropas parlamenta vēlēšanās aktivitātes rādītājs bija labāks. Vienības namā Daugavpilī atrodas centrālais un varētu teikt arī lielākais vēlēšanu iecirknis. Taču arī te vakar neiegriezās ne tūkstotis vēlētāju. Kopumā Daugavpilī mājās palika 43 tūkstoši balsstiesīgo. Mēs arī nebijām. Kāpēc? Nekas no mums nav atkarīgs. Aha. Zinājām, nu kur tur reklāmas visur. Ko vajadzētu, lai mainās? Grūti patīt. Nezinu, es principā politikai nesakoju nekādu dzīvē. Nu, saprotu, ka vajadzētu. Cik es esmu dzirdējusi, ka principā Latgali parasti atpaliek par tiem procentiem. Kāpēc notiek? Nav nejausmas. Ļoti maz daugavpiliešu atnāca. Kāpēc? Nezinām. Vai es balsoju vai nē? Jā, nobalsoju. Bet ļoti maz aizgāja. Kāpēc jums šķiet? Kāpēc tā? Vai var krieviski? A mums ne par ruski. Saskaņas Olga Petkeviča pusgadu pirms vēlēšanām Daugavpilī atvēra biroju. Ne biroju, bet atbalsta centru izveidojusi stabilitātei. Tieši, kas ir šo partiju auditorija, tad viņi neatnāca? Jā. Tie idejiski, tie paši idejiski, jā, tie, protams, arī atnāca. Bet lielāku daļu neuzrunāja, jo, diemžēl, trūkst zināšanu par to, kas ir Eiropas parlaments. Mums te brauc tās partijas, kas uzrunā galvenokārt krievalodīgos. Bet es, piemēram, nezinu, ka bieži brauktu Nacionālā apvienība vai Jaunā vienotība. Es nezinu, varbūt. Kāpēc? Viņi nebrauc. Tur atbrauc uz laukumu. Kāpēc viņi nebrauc šurp? Un viss? Jābrauc šurp. Un vienīgā partija, kas sevi rādīja, viņi bija telts viņiem bija, un viņi ļoti aktīvi tur ņēmās, tā bija saskaņa. Pārējā partija mēs nevienu nedzirdējām un neredzējām. Uz pāris nedēļām telpas Daugavpilī bija atradusi arī kaimiņpilsētas politiķa Aleksandra Bartaševiča, vadītā partija Kopā Latvijai. Bartaševičs īsi pirms vēlēšanām publiski paziņoja par sadarbību un atbalstu partijai Latvija pirmajā vietā. Daugavpils mēra Andreja Elksniņa partijiskā piedarība joprojām nav noteikta. Iet balsot par kādu konkrētu politisko spēku Eiropas parlamenta vēlēšanās savos sociālajos tīklos viņš neaicināja. Dinieja Ļanava, Māris Justs, Latvijas televīzija.